Truškopu Māra Strauska no Madlēnas pagasta izrāda trušu šķirnes, kuras audzē savā piemājas saimniecībā Māras dārs. Ar truškopiem viņa nodarbojas jau aptuveni 10 gadus un audzē vaislas dzīvniekus. Jau kopš 2007. Gada truša audzētavai piešķirta certificēta saimniecības status. Tajā var sastapt burgundas, kalifornijas tīringas un daudzu citu šķirņu trušas, bet izstādē saimnieci iepazīstina vien ar dažiem saimniecības iemītniekiem. Šī te šķirnīte ir retums Latvijā. Diezgan paliels retums, Japāna šķirnīte. Izskatās ļoti labi, cilvēkiem ļoti patīk. Savukārt arī, ja runājam par izstrādājumiem, tad ādas ļoti labi izstrādājumos izskatās. Šķirne diezgan temperamentīga, garlaicīgi ar viņiem nav. Ja no būrīša izmūk, tad rokā dabūt diezgan grūti. Baltais antrusis. Varu rekomendēt, ka mājas mīluli. Jo tad, kad pierod pie rokām, tad ir ģimenes, kas tur kā mājas mīluli, kā sunīti, kaķīti. Šī tā šķirnīte ir šampaņas, Latvijā jaunums. Ir saimniecības, kas viņu audzē, bet neteikšu, ka tas ir masveidā. Tā kā ļoti skaisti izskatās, tad perspektīva šķirnīte. Māra atzīst, ka truškopība ir perspektīva nozare. Dzīvniekus var audzēt gan vaislai un gaļas ieguvēji, gan arī kažokādu un dažādu vilnas izstrādājumu ražošanai. Savu nišu izdevies atrast arī truškopēji Ingūnai Valdmanai, kuri jau vairākus gadus audzē angoras trušas. No tiem viņi iegūst vilnu, pati to pārstrādā un ražo dažādus izstrādājumus – cimdus, zeķes, cepures un citus. Šī ir viena no mūsu angoras mamītēm. Viņai tur ir arī trīs bērniņi, divus mēnešus veci. Šī ir melnā angora. Tie ir trusīši vilnai. Šie te ir ons trusīši, tā ir Latvijā reta šķirne. Tā ir mazā šķirnīte. Māmiņām parasti dzimst kādi 4-6 bērniņi, bet šoreiz šai māmiņai ir piedzimuši veseli 8. Tas ir ļoti jauki. Mums liels prieks par tiem. Ronas trusis man šobrīd ir gadu. Ir pirmās mammas, kas ir izaugušas manā mājā, un arī šī meitenīte jau ir izaugusi pie mums, un šie ir viņas bērniņi. Zaķa trusis, redziet, nepavisam nav tik mierīgs, kā bija Ronas trusis, jo zaķa trusis ir ar ļoti enerģisku raksturu. Viņam patīk, ka viņu paglauda, bet viņam nepatīk rokās, un viņš nekad nevar mierīgi nosēdēt. Ne maziņš, ne liels. Un ir ļoti jāuzmanās ar viņiem. Izstādē trusis un citi 2016 piedalījās 13 saimniecību pārstāvi, iepazīstinot kopumā ar 30 dažādām trušu šķirnēm. Un izstādes mērķis nevien popularizēt truškopības nozari, bet arī noteikt dzīvnieku ģenētisko kvalitātu un darba spējas, kā arī novērtēt paveikto un uzstādīt jaunus mērķus šķirnes trušu audzēšanā. Latvijas sīkdzīvnieku audzētāju biedrības trusis un citi valdes priekšsēdētāji atzīst, ka pēdējos gados trušu audzētāju skaits palielinās, tomēr joprojām jāmeklē iespējas, kā šo nozari attīstīt. Mums tie apjomi ir pārāk mazi, lai mēs iziet ārpusē. Tur jau tā nelaime, ka tas prasa lielus ieguldījumus, lai uztaisītu kādu lielu uzņēmumu, kas būtu tam ieri trušas kaut, jo ārzemēs viņam vajag lielus daudzumus uzreiz. Mēs nevaram to nodrošināt. Un ja ir apņēmis, tas ir regulāri jānotiek. Tur nevar tā. Tā būtu tas vārds, ko negribam labprāt lietot, tas jau tā kooperācija, kas tā nāk tam vārdam negatīvu ēna līdz no tiem veciem laikiem, kad viņi tiešām nebija. Bet cilvēki arī neizprot to, ja tādu kooperatīvu nodibina. Es apņemos audzēt trušus, es zinu, man vajag konkrētu šķirni, konkrētu smagumu. Tas prasa arī zinām, bet cilvēks tomēr tā, man trusis ir, ņem, ja tu man neņems, tad es taisu traci. Tā nevar, jo arī tam kooperatīvam viņš jau dibināts ar domu, lai pelnītu un savukārt spēļņu sadalītu uz biedriem. Tā kā tas nāk atpakaļ, ko ir ieguldīts, bet mums kaut kā tā kooperatīva kustība vēl truškopībā nav. Ilga Mihmele uzsver, ka savstarpēja kooperācija varētu veicināt nozares attīstību, jo tad būtu vieglāk izaudzēto produkciju realizēt. Lai arī daudzās saimniecībās trušas joprojām audzē tikai pašpatēriņam, speciālisti uzskata, ka Latvijām tā ir perspektīva nozare, kas var būt nevien atspaids pašu saimnieku iztikšanai, bet arī būtisks ienākuma avots. Katrā gadījumā tie, kas kādreiz ir nodarbojušies varbūt ar slaucamām govīm vai ar kaut kādu no šiem lieliem, un teiksim, tas vairs nav bijis izdevīgi, tad tādā piemājas saimniecībā trusas ir viens no variantiem, jo tik ļoti daudz fizisku darbu varbūt viņš neprasa, bet, protams, trusas ēd visu dienu. Tātad, kopšanas darbs ir, un katru dienu viņam acīs jāpaskatās, protams. Jo
tas ir otra nozare, ir putnukopība, kas arī salīdzinoši nav tik fiziski smags darbs varbūt, bet nu, savu kaut vai ģimenes pavarošanai ir liels pluss. Lai popularizētu druškopības nozari Latvijā, tradicionāli tiek organizētas drušu dienas, pieredzes apmaiņas braucieni un dažādi semināri.